Kāpēc tiek apsvērta iespēja aicināt Kabanovu izslēgt no Saeimas? Dalībnieks jaunajā Vilnī šovakar gaida svarīgu uzstāšanās. Tiešraidē uzzināsiet, kādas ir Latvijas pārstāvja izredzes. Spriedz Bulgārijā pieaug, demonstranti prasa valdībai nekavējoties atkāpties. Un kādām jābūt grāmatām, lai bērniem tās patiktu? Šodien pasniegta īpaša balva literatūrā. Nikolais Kabanovs atkal iedzīvojies ētikas pārkāpuma lietā, un šoreiz nepatikšanas saskaņas centra deputātam sagādājas viņa raksts par dziesmu svētkiem. Nacionālā apvienība tajā saskatījusi naida kurināšanu un aicina apsvērt iespēju Kabanovu pat izslēgt no Saeimas, kam šodien ētikas komisijā piebalsoja arī citi partiju deputāti. Un plašāk stāstā Gatis Suhoveckis. Nikolais Kabanovs laikrakstā Vesti Sevodņa publicējis rakstu Mākslas sviesta vietā. Viņš raksta, ka pietiktu ar daļu no naudas, kas iztērēta dziesmu svētkiem, lai palīdzētu pēc visas spriežot bez mājvietas palikušiem krievu cilvēkiem, mātei un dēlam, ko viņš pēc koncerta redzējis pieturā. Bet Nacionālo karavīru apvienības koristus viņš nodēvējis par Waffen-SS 19. Grenadieru divīzijas muzikālo vādu. Un dziesmu svētkus nosaucis par nacionalistisku manifestāciju. Deputāts Raivis Dzintars rakstā saskata nacionālā naida kurināšanu un sola vērsties ģenerāla prokuratūrā, kā arī ierosinājis deputātu ētikas kodeksa pārkāpuma lietu. Latviešu tautas viena no vissvētākajām, visilgstošākajām tradīcijām pretstatīt krievu cilvēku sociālajām vajadzībām. Manuprāt, kā es teicu, tā ir nacionāla naida kurināšana. Bet tā ir arī zaimošana, tā ir necieņa pret valstiskām vērtībām, tā ir necieņa pret lielu sabiedrības daļu. Nikolais Kabanovs uzskata, ka vēršanās pret viņu ir politiski motivēta un neatsakās ne no viena vārda, ko publicējis. Man liekas, tas ir pilnīgi garam, jo mana publikācija ir satiriska un norada uz tiem politiskiem spēkiem, kas izmanto dziesmu svētkus, lai sev propagandēt tieši uz visu Latviju. Savukārt Raivis Dzintars kolēģus aicina nevien strikti nosodīt Nikolai Kabanova rīcību, bet arī apsvērt iespēju Kabanovu izslēgt no Saeimas. Viņam piebalsoja arī citi deputāti. Es domāju, ka lielu pakalpojumu Latvijas Saeimai un tās prestižam darītu arī saskaņas centra frakcija no šāda deputāta, kurš var atļauties šādā veidā izpausties atbrīvotos. Es nezinu, vai tāda veida rīcība no deputāta puses, kas ar apbrīnojumu regularitāti atkārtojas un tikai tiek kāpināta, tas kaut kur jādomā. Jo ilgāk deputāts Kabanovs ir Saeimā, jo vairāk es esmu pārliecināts, ka mums ar steigi ir arī tomēr jāpieņem kaut kāds lēmums par deputātu atstādināšanu. Bet Kabanovs norāda, ka Saeimu drīzāk būtu jāpamet Nacionālās apvienības deputātiem. Vispirms vajag izslēgt no Saeimas tos deputātus, kas pacel nacionālu naida grādi Latvijā, jo bez visu Latvijai mums nebūtu, piemēram, tā referendumu par Krievu skolas slēgšanu. Viņi bija pirmie, kas saka šo naidu, ja, un man liekas, ka viņi ir atbildīgi par to, ka nacionālas iecietības pakāpe Latvijā samazinājas. Bet jūs pats nekurināt nacionālo naidu? Es te neuzskatu. Es darbojos sakarā ar Latvijas likumiem. Ētikas komisijas deputātus Kabanovs ir acīm redzami nokaitinājis, un viņi jau šodien bija gatavi piespriest bargāko sodu – publisku kauninājumu. Es viņu vairs šeit nevēlos redzēt, teikšu godīgi. Vai mēs varam pat šodien pieņemt šo lēmumu, nobalsot par to, ka mēs viņam iedodam to smieklīgo stingrāko sodu, nolasīšanu no tribīnes un nevēlkam to lietu garumā. Tomēr saskaņā ar kārtības rulli komisijai ir jāuzklaus arī apsūdzētais, tāpēc lēmums par sodu tiks pieņemts pēc divām nedēļām klātesot Kabanovam. Tad mums ar Raivu saciemiet rokas. Tikai bez asociācijas. Gatis Suhoveckis, Raits Valters, LNT. Aicina nākamā gada budžetā galveno